Man ir tikai 26%. Bet es tikko atnācu mājās no darba, un man šodien atnāca pijāda paciņa. Es nezinu, kas tur ir iekšā. Ja gadījumā kādam ir jautājums, kā strādā PR paciņas un influenceri un vispārējais, tad par PR paciņām cerēs tur nokļūst kādas kompānijas tā kā sarakstā, un viņi sūta tad ik pa laikam kaut kādas lietas, kā reklāmas, kaut kādas lietas. Tā nav obligāti, viņas nekur jārāda. Tā kā es arī nezinu, kas man te ir atnācis, jo es nezinu, kas man kaut kurš sūtīs. Šis ir no Evan. Ļoti forši. Jā, tu vajag Ziemassvētki. Bet man liekas, tas ir ne tikai influenceriem aktuāls. Man liekas, kompānijas. Nezinu, cik es esmu runājusi saviem draugiem, ka tītos darbos vienkārši kompānijas arī sūta tādiem biznesa partneriem dāvanus un visu kaut kā tamlīdzīgu. Oh my god! Hand washing cream doma. Tieši vajag ziepes vannas istabā, jo man saplīsa ziepju tas pumpītis. Šmažu pēc... es teiktu, ka tā varētu smažot banānu keks. Au! Šodien mēs sākam vlogu. Nav tā kā vēls. Nav vēl 4, ir 3 ar kaut ko, bet tieši arī paliek stumšs. Bet šī drosmīgā meitene šodien bija uz savu otro vakcīnas poti. Es nolēmu, ka lai nedaudz sevi enerģiski uzmundrinātu vai motivētu, es varētu sakārtot māju un iedabdu mazu deep cleaning. Es sāku uztraukties, kad man saturs pārāk daudz kļūst par mājas tīrīšanas vlogiem, bet tā ir dzīve. Plus es nezinu, kā man visu laiku tādu miskaste. Es tik daudz kārtoju, bet visu laiku nekārtīgs. Es zinu, ka daudzi cilvēki uzskata, ka TikToks ir bezjēdzīgs, bet es pirms kādu gadu TikTokā ieraudzīju video, kā taisīja Gigi Hadid famous pasta, un tas ir mans top ēdiens. Šis ir ēdiens, kur es taisu visbiežāk, un es arī viņu gatavošu šovakar. Vai man bija kāds iemesls šodien krāsoties? Nē, man iekārši gribējās. Es nezinu, man iekārši gribējās. Man liekas, ka tu uzkrāsojies, es reizēju tādu sajūtu, ka tu tā kā esi savācies ļoti. Vismaz man tā ir. Es tāpēc visu dienu cerēšu mājās. Pie datora, lekcijās, bet jā, tas, ka man ir slāpīja mati, tas ir normāli. Galvenais, ka kosmētika ir. Vēl es gribēju pateikt, ka es lasīju komentārus un iepriekšējā video, un kaut kā bija ļoti jauki, un jums arī sagat, ka ļoti patīk, tā kā tas, ka vlogi ir ļoti tādi dzīvi, nesamāksloti, brīvi, un nekā jau paldies. Jā, un arī ir, bet es izmēr arī ievērojos pēdējā laikā, kad YouTube'ā es varu vairāk arī satura veidotāji pievēršas tādam stilam, kad vairāk taisot brīvus video, kas man liekas interesanti, man šķiet, ka tas būs tā kā jaunais. Negluši trends, bet, kad cilvēki nāk atpakaļ, nu, vienkārši pašreiz pēdējos garos, kad viss tas saturs ir kļuvis tik ļoti samākslots un ļoti tāds izkalkulēts, man liekas, tāpēc arī TikTok kļuva tik ļoti populārs tīpaši jauniešu vidu, jo TikTokā tas saturs bieži ļoti brīvs un ļoti paties un tāda veida.
Tā kā tā, man liekas, cilvēks sāk lēnām atgriezties pie tāda dzīva satura. Tintas uzvedība šodien ir vienkārši kaut kas, es nezinu, fascinējoši. Uzmini, kurš brauc uz Jelgavu paēst. Un ne tikai paēst, vienkārši uz Jelgavu. Mēs braucam uz Jelgavu. Jelgavā. Pēdējā laikā es skatos, ka man arī pašai ļoti patīk taisīt bildes ar tādu retro efektu. Izmantojot digitālo fotokameru un viņa paņēmusi nesenu draudzeni taisīja arī bildes ar fočiku. Bet viņiem bija tā kā pirkstaņa baterijas, viņš šosmīgāti izlādējās. Tā kā tajā pašā dienā mēs viņu pafčījāmies, viņa baterija jau bija tukša. Un tad man bija arī šitāds fočiks ar uzlādējumo bateriju. Bet... Viņš tā kā, es viņu uzlādēju, viņš viss strādā, bet viņam tā kā rāds melna daļa ekrānā, kas neiet, un tās bildēm arī ir melnas virs, un es jau biju tik priecīga, cerēšu tā kā taisīt retro bildes ar počiku. Viņš strādā, nu, bet tur daļa no bildes ir melna. Pirmkārt, man ir čolpa. Es vien, kā es viņu jūtos, man ir divējādas sajūtas. Jo es viņu prasīju, es liekam rādīšu kādu čolkas prasīju. Es redzu bišķiņu īsāka. Es gribēju... Šis bija tas, ko es rādīju. Šis ir tas, kas man ir uz galvas. Man labāk patīk te, kad ir sasiets. Tad man liekas tās tā vairāk cute. Šis izceļ manu šo rajonu. Man nepatīk šis rajons. She's the cutest. Jā, bet ir jau svētdiena 11. Es pēdējās 3 stundas pavadīju mācoties, rakstot īstenībā darbu par research paper par influenceriem, par influencer marketingu. Kas ir interesanti. Es mēģinu, es nezinu, rakstīt kaut kādus darbus par tēmām, kas man patiešām interesē. Mums arī ir priekšmets demokrātija. Un tur rakstīju par Ziemeļkoreju, kas apsest. Man liekas ļoti interesanti. Un man bija jāraksta 5 labas pušu garš research paper par to angļu valodā. Un šodien es rakstu par influenceriem citā priekšmetā. Jo, nu kā, mums pāris vēl ļauj izvēlēties tematu. Vispār ļoti daudz jāraksta. Loģiski. Bet bakalaurā noteikti nebija tik daudz jāraksta kaut kādi research papers. Cik vēl sapratu, ka man vajag dabūt kaut kādu lietu, ar kuru atsprāst savu čalku, lai es varu nopiskāt savu seju. Au!